Jautras andelēm un priekšnesumiem bagāts Miķeļdienas gada tirgus noritējis Jēkabpilī, lai gan laika apstākļi nelutināja, Krustpils saliņā pulcējās apmeklētāji no malumalām. Arī tirgotāji bija sabraukuši no tuvākām un tālākām Latvijas vietām, piedāvājot maizi, gaļu, medu, stādu, spinumus, koka izstrādājumus, adijumus un daudz citu noderīgu un skaistu lietu. Daži tirgotāji bija ieradušies no Lietuvas. Kopā Miķeļdienas gada tirgo piedalījās 175 tirgotāji. Iedzīvotāju vidū šis ir iecienīts pasākums, ko daudzi cenšas apmeklēt katru gadu. Mēs katru gadu braucam, interesanti. Pasākums šeit tikai tās laiks nejauks. Tā ir visu patīk. Koncerti labiņi un var bērni pārspēc. Ļoti liela izvēle gaļas šogad. Meitai cepurīti nopirkam. Iesim skatīsimies, kaut kas rokdarbu vairāk interesē. Es neinteresē tik daudz, kā pastīties, ko ir meisteri uzmeisterojuši vairāk. Tas man interesē. Tirgošanās burzmai pa vidu bija atvēlēta vieta amatiermākslas kolektīviem, kas priecēja klātesošos ar jastrām dziesmām un dejām. Deju studija Inda bija tikai viens no kolektīviem, kas uzstājās. Mums ir ļoti daudz kolektīvu, mums ir folkloras kopas, mums folkloras kopa Rati, folkloras kopa no Dignājas Dignājieši, Vakarvējš un Dingdongs, mums bija mazie bērniņi arī dziedāt. Šobrīd uzstājas Klintainas kapela, sagaidām vēl arī Latgales dāmu popu un Izšķilis spēka vīrusu. Visas dienas garumā apmeklētāji varēja aplūkot titula varenākais ķirbis kandidātus. Tos no saviem dārziem bija saveduši pasākuma dalībnieki. Šogad konkursā uzvaru guva ķirbis, kura apkārtmērs 209,5 cm. Ķirbja īpašniekiem dāvanā sulu spieda. Savukārt pēc apbalvošanas pasākuma varenākais ķirbis tika sagriezts un sadalīts interesentiem. Kāds paņēma gabaliņu ēšanai, vēl kāds sēkliņu, lai arī pats varētu izaudzēt milzu ķirbi. Ikšķilas svarcēlāju kluba pārstāvji ne tikai palīdzēja pārvietot un sagriezt šī gada varenāko ķirbi, bet arī rādīja dažādus spēka demonstrējumus, piemēram, ceļot 125 kg smagu baļķi. Tāpat spēka vīri iesaistīja klātesošos dažādos uzdevumos. Rudens ražas svētki Jēkabpilī aizritējuši ar interesantiem priekšnesumiem, jautru mūziku un aktīvu andelēšanos. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.